Tēvs mācīja mīlēt darbu, palīdzēt citiem un novērtēt viņu paveikto. Viņš teica, ka katrs labs darbs tiek tūkstoškārt atdarīts. Taču es zinu, ka dižus darbus varam paveikt tikai kopā ar savējiem, savu ģimeni, draugiem un cīņu biedriem. Jo vairāk savējo esam kopā, jo vairāk izdarām un iegūstam, lai mūsu ģimenes dzīvotu pārtikušāk un laimīgāk. Mežu apsaimniekošanas uzņēmums Dižozols pateicas tūkstošiem savējo, kas mums uzticas. Zvani 88777 un kļūsti par savējo arī tu. Dižozols atgādina, tavs mežs ir tava banka.